2006. gada aprīlis. Mazajā ģildē ieradies prāvs pulciņš viesu, lai kopā ar Imantu Ziedoni un Nūru Ikstenu atzīmētu grāmatas nenoteiktā bija izdošanas svētkus. Kopš grāmata ieraudzīja dienasgaismu ir pagājuši 7 gadi. Mūža miegā nu dus Ziedonis, taču viņa bērnības stāsts grāmatā nenoteiktā bija, kuru Nūra Ikstena uzrakstījis četinot dzejnieka domas, ir atzimusi no jauna. Bija pastiprināts pieprasījums pēc šīs grāmatas un notika vēl viens diezgan rets gadījums Latvijas grāmatniecībā, kad tika izdots atkārtots izdevums. Grāmata ir unikāla ne tikai ar to, ka atkārtot izdota. Nekad vēl Latvijā rakstniecības vēsturē nav bijis gadījums, kad viens rakstnieks kļūst par otra turpinātāju, teica grāmatas redaktore. Tā ir ļoti intīma, ļoti patiesa, manuprāt, grāmata par puisīša Imanta bērnību. Turklāt, kad es lasīju pirmo reizi manuskriptā, es nekādīgi nevarēju saprast, kas to ir rakstījis. Es teicu, Nora, vai tiešām tā var būt, ka Ziedoņa roka tur nav pielikt klāt. Ikstena gandrīz gadu bijusi dzejnieka medijas. Norai bijusi pārliecība, ja Imants grib stāstīt, ir jāklausās. Vienalga, ko viņš stāstīs un kā. Viņš tātad nevarēja parunāt. Ziedonis iesāka vārdu, bet netika līdz beigām. Es plūstu ar otru cilvēku tik ļoti, un tas nāca caur puņķiem un asarām. Dieva darbi ir neizdibināmi. Reiz viņš atnāca pie dzejnieka un teica, viss tev jau ir bijis, ko tu vēl gribi. Dzejnieks brīdi padomāja, kas bija, nemaz nebija. Vajag, lai būtu, kas ir. Par tādu atbildi Dievs nolēma dzejnieku pārmācīt un izspēlēt ļaunāko joku savā mūžā. Atstāt dzejniekam viņaprāt pašu galveno domāt, bet noņemt to, bez kā dievprāt varētu dzīvot, spēju rakstīt un stāstīt. Turklāt reģidējot grāmatu, Gundega bijusi pārsteigta, cik organiski un dabiski, burtiski Ziedoņa vārdiem runājusi Ikstena. Viņš bija pārsteigts, nesagatavots un dziļi sāpināts. Un katru rītu, kad viņš pamodās viens ar savām domām, viņš prātoja arī dzen par Dieva negodīgo izrīcību. Un bieži aizdomājās līdz tam, ka tas tik būtu joks, uzrakstīt par to, kā viņš tagad nevar ne uzrakstīt, ne izstāstīt, ko domā. Izcila izvēle, ka viņš izvēlējās tieši Nūru Ikstenu, sev par palīgu, kad pats vairs nevarēja ne parakstīt, ne parunāt. Jo te ir būtiski, ka otrs cilvēks ir gan jutīgs, gan jūtīgs. No ragaciem līdz slokais sestdienās, svētdienās parasti laidās prom ar riteni. Neviens nejūt, kur viņš pazūd. Vectēvs zināja, ka ar saimniecību viss būs kārtībā. Mans tētiņš un mammiņa visu apdarīs. Grāmatas virsraksts nenoteiktā bija, nav nācis nejauši. Es tekstā atradu teikumu, ko, nu jā, tagad grūti pateikt, vai nu Ziedonis ir teicis, vai Nora uzminēja, ka galvenais ir iemācīties būt klāt notikumā neklātienē. Izjust notikumu neklātienē, kā nenoteikto biju. Un tad es sāku domāt, ka patiešām viss, kas ar mums ir noticis, tas, protams, ir bija. Pirmoreiz izdoto grāmatu cilvēki izpirka. Bibliotēkā stāvēja rindā, taču bija arī tādi lasītāji, kuri tika pie ekskluzīviem izdevumiem. Koka kastītē 5 burtnīcās noformētu grāmatu. Saeva Luste, Andris Dambors, Labvakar Latvija!